Re, viss ēters ir te! Jau 11 gadus izrādās dzīvnieku patvērsme Ulubela bērnu un jauniešu grupām piedāvā cilvēcības stundas. Tā ir pastaiga un saruna patvērsmē, iepazīstot tās iemītnieks un ļaujot jaunajai paaudzēji saprast, kas ir jēdziens atbildība visa mūža garumā. Ja un plašāk par šīm te cilvēcības stundām stāsta Uldis Birziņš. Pārtiks un veterinārais dienas šogad veicis vairākās 600 pārbaudes, kas saistīts ar mājas istabas dzīvnieku labturības pārkāpumiem. Aptuveni viena trešdaļa no sūdzībām izrādījušās pamatotas. Diemžēl reizēm nāks konstatēt arī cietsirdīgu izturēšanos pret mājdzīvniekiem. Par cietsirdību var uzskatīt arī ne tikai tādu darbību, bet arī bezdarbību. Ja mēs uzskatām, ka sišana tā būtu darbība vai dzīvnieku spīdzināšana vai dzīvnieku atstāšana bezpalīdzīgā stāvoklī, tad šī jau būtu uzskatām par bezdarbību. Tieši tāpatās kā ilgstoša badināšana vai ūdens trūkums. Tas arī jau tiek uzskatīts par cietsirdīgu izturēšanos. Lai izglītotu sabiedrību un nākotnē mazinātu šādu gadījumu skaitu, dzīvnieku patvērsme Ulubela jau 11 gadus aicina bērnus no skolām un pirmsskolas izglītības iestādēm uz cilvēcības stundām. Tā ir tāda nenovērtējama iespēja bērniem atbraukt uz patvērsmi, apskatīties, kas šeit notiek, iepazīties ar patvērsmes ikdienu, iepazīties ar iemītniekiem, jo mums šobrīd ir vairāk nekā 500 iemītnieku katru dienu. Un tad mēs kopā ar bērniem izstaigājam suņu voljeru, takas, ieskatāmies kaķu mājās, iepazīstamies ar lieliem un maziem Ulubelas iemītniekiem. Tā nav ekskursija pa patvērsmi, tā ir saruna. Katram dzīvniekam ir savs stāsts, kā viņš te nokļūs un iedzīvojies. Katram ir savs vārds, rūpes un vajadzības. Mēs kopīgi runājam par atbildību. Mēs runājam par atbildību un par rūpēm, par dzīvniekiem visā viņa mūža garumā. Un ja bērniem ļoti bieži tas jēdziens atbildība vai līdzjūtība vai rūpes ir tāds ļoti abstrakts, grūti izprotams, tad atbraucot uz šejienu un ieskatoties acīs Ulubelas iemītniekiem, kas ir pamesti, kuri ir daudz dzīvē cietuši, šis abstraktais jēdziens iegūst ļoti konkrētu saturu un iegūst ļoti personisku saturu. Saruna un pastaiga patversmē notiek apmēram pusotru līdz divas stundas. Tās laikā tiek iepazīti visdažādākie patversmes iemītnieki. Šobrīd Ulubelai savas mājas atraduši neviens suņi un kaķi, bet arī truši, kazas, auni, ēži, šinšilas, žurciņas, vista un pat mazs stirnēns. Tas ir Toļiks. Pie Toļika mēs iekšā neejam, tāpēc, ka Toļiks ir īsts auns. Viņam vienīgā vēlēšanās ir, ko darīt, ir atkāpties uz atpakaļ, pagaidīt, ka pagriež muguru un tad tā ritīgi ieskrienoties uzšaut pa dibenu vai pa kājām. Daļu no dzīvniekiem cilvēcības stundas laikā bērnu grupiņas varēs iepazīt pavisam tu. Jā, droši vien ar kādu mēs iepazīsimies arī tādu, kas ļoti vēlēsies, lai viņu paglauda un pamīļo. Un, piemēram, Džuļa ir tāda, kas vienmēr ir priecīga par bērniem un par katru uzmanības apliecinājumu. Brīnišķīga suņa Omīte, kas māca bērniem nebaidīties no lieliem suņiem. Patversmes darbinieki cer, ka pēc cilvēcības stundas bērni ne tikai paši atcerēsies, kas ir dzīvnieku patversme un to, kāpēc dzīvnieki šeit nonāk, bet par to atgādinās arī saviem ienaudžiem un pieaugušiem un zinās, ka katram dzīvniekam ir nepieciešams savas mājas un saimnieks, kas par viņu rūpējas. Uldis Birziņš, Guntis Feldmans, Latvijas Televīzija.